Ventspilī jau izveidojusies tradīcija, ka pilsētas svētku laikā vienā no pilsētas laukumiem tiek aizvadīts konkurss frizieriem un vizāžistiem. Tas iegūst nosaukumu Jūras orhideja. Šogad skaisto mākslu festivāls aizvadīts jau 7. Reizi, kas dod iespēju sarīkot šovu, parādīt meistarību un jaunākās tendences. Šogad Jūras orhideja tika veltīta labdarībai, jo Ventspilniece Dārja Logina slimo ar Netertonu sindromu. Tas nozīmē, ka daša sādai nav virsējā slāņa, meitenes sāda visu laiku atjaunojas. Izraēlas ārsti jau noteikuši precīzu diagnozi. Atliek vien veikt gēnu analīzi, lai noskaidrotu, kur ir tie gēni, kas izraisa slimību. Analīzes maksā 2000 eiro, un festivāla organizators šo summu cerēja iegūt pasākumu laikā. Šogad skaistuma festivālā piedalījās komandas no Rīgas, Liepājas un Ventspils, tālākie viesi no Ukrainas galvaspilsētas Kijevas. Tēma Jūras orhidejai deva vaļu fantāzijai. Tas ir skaistums, tas ir brīvība, izpaušanās, fantāzija. Šī tēma saistās ar kaut ko ļoti tādu sievišķīgu, ļoti maigu, ļoti svaigu jaunu ar skaistumu. Un es domāju, ka arī mums sanāca to parādīt savas make-upu, savu priekšnesumā. Komandas festivālam gatavojās no paša rīta, lai pusdienas laikā dzirnavu laukumā varētu sākties šovs. Mēs mēģinājām kādas 4-5 reizes, satikāmies visas un frizūra kā tāda un tikai šeit uz vietas. Un make-ups un vispārējais, principā mums bija izdomāts tikai tas, kā mēs uz skatuves iziesim. Mums nebija daudz laika sagatavoties, īstenībā viss tāds pamatīgākais darbs bija tikai dažas nedēļas ilga, tikai divas pēdējās nedēļas. Ja būtu vairāk laika, varbūt mēs izdomāt kaut ko interesantu, bet es domāju, ka nākamgad mēs varam to izdarīt. Festivālā varēja skatīties gan modes defilē, deju priekšnesumus un novērtēt jaunākās tendences make-up un friziermākslā. Skaistuma svētku noslēgumā tika savāktis 671 eiro un 27 centi. Visi līdzekļi tika pasniegti dažas vecmāmiņai Lidijai mazmeitas ārstēšanai. Gonda Pūrniec, Olga Valašana, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.